Esiet sveicināti Rīga TV 24 skatītāji. Tieši šobrīd mēs atrodamies Rīgas centrā tirgu, un man rokās ir Latvijas lepnums – medus. Un īstenībā blakām man sēž kāds īsts biškopis – Sandris Akmans. Labrīt! Labrīt! Nu tad izstāstiet varbūt, kāpēc tieši medus ir jūsu sirdslietas. Uzreiz ķeršos klāt, vērsim pie rakta. Nu, patiesībā es mitinos Latvijas augstākajā virsotnē, kur ir tikai dabīgas pļavas, un manuprāt, tas ir lielisks resurs, kurš mums ir jāizmanto. Šī te neskartā daba, dabas daudzveidība, un medus un biškopības produkti tad ir tas, ko mēs varam paņemt no mūsu šī te Madonas novada no Gaiziņkalna virsotnes un apkārtnes. Mēs šorīt ar raidījumā Tirgus spēle mēģinājām noskaidrot, vai jaunieši un arī bērni zina, kā tad top īsts medus, vai viņi zina, kā medus nonāk burciņās un nonāk lielveikalos. Un sāka Sandra, vai ir aktuāli mūsdien jaunatnē šis te viss medus un biškopības process? Jā, daudz ir ļoti lieli medus ēdāji un kārumnieki, un tie tad jau ir izpētījuši, kā nonāk medus burciņās. Bet vienai daļai tas jau projām ir noslēpums, tāpat kā varbūt man kādreiz bērnībā. Tad šiem te cilvēkiem, šiem bērniem vienmēr ir interesanti pastāstīt, parādīt, iedot pataustīt šūnas, medu, dūmekli, papūst, un lai viņam rodas priekšstats, ka medus nevis izripo no stropa burciņās, bet to sanes bites, un tas ir vesela saime bišu, un es domāju, ka arī no pašas tās bišu saimes ir daudz ko mācīties. Kā, piemēram, vai ir tādas ekskursijas vispār Latvijā tieši jauniešiem bērniem, kuriem ir īpaši piemērot programmu un varbūt pat kāds gids īpaši, kas izstāst, kā tad top medus? Uzmeklējot atsevišķus biškopus Latvijā, var pārliecināties, jā, kā top medus. Tas notiek varbūt nedaudz mazākās grupās. Ir tāda vieta Lauma dabas parks, kur var doties ar ģimeni, un arī šeit biškopi cenšas stāstīt un rādīt par bitēm daudz interesantas lietas. Un savukārt arī es vēlos atvērt draugu skolēniem, īpaši skolēnu klasēm, lai viņi var pārliecināties un paši arī padarboties dravā, iztrakoties pļavās un saplūk šos te pļavu ziedus. Tāda skolēnu klasa un saka, kā tad viņa tiks atvērta? Skolēnu klasa, lai cik tas jocīgi nebūtu, tiks atvērta mācību gada beigās. Jo ceram, ka mums viss izdosies. Mēs realizēsim lielisku projektu, kurā mēs plānojam iegādāties 45 bērnu kostīmus un 5 pavadošam personālam. Un varēsim nokomplektēt skolēnu ekskursiju autobusu ar drošiem bišu kostīmiem. Droši bišu kostīmu, un saka, vai vispār Latvijā ir iespējams iegādāties šādu aprīkojumu? Uz doto brīdi nav izdevies atrast, tāpēc mēs izvēlējušies, esam arī Vācijā iegādāties šos te kostīmus, kur ir daudz vairāk jau domāts par bērniem, tieši par viņu drošību. Cik aptuveni izmaksā viens šāds kostīms, ja nav noslēpums? Ne, protams, šis nav lēts prieks. Kopā pilns kombinzons ar aizsargcimdiem maksā aptuveni 70 eiro. Tas ir tieši uz bērnu augumu šūts vai tomēr uz pieaugušo? Ne, šis nav tas gadījums, kad mēs cenšamies kaut ko pielāgot. Tas ir īpaši paredzēts bērniem, domājot par viņu drošību. Ir trīs dažādi bērnu izmēri, sākot no mazākiem, vidējiem un lielākiem. Tad, lai viņš uztos komfortabli un lai viņš varētu arī strādāt dravā. Jo viens ir tikai paskatīties, bet otrs ir ielēst šīs te rokas un apčamdīt šos te rāmīšus. Un pirmo rāmīti izcelt no stropa ar bitēm, tas ir nu, kaut kas īpašs. Jāsaka godīgi, Sandra, man ideja ļoti patīk. Un tad uzreiz man rodas jautājums, kuras var uzzināt plašāku informāciju un varbūt var kaut kā palīdzēt jums. Droši jūs varat meklēt internetā Kalnu medus. Facebookā ir šāda te lapa. Un pašas ieguldījumus šo te projektu līdzdalību jūs varat ņemt lapā projektubanka.lv. Tur ir daudz lieliski projekti, un viens no tiem ir bišu drava skolēniem. Pats svarīgākais, ko dar atcerēties, ir jāmeklē ar Kalnu medus. Taisnība? Jā, šo te mazo paroli ierakstot internet resursos, noteikti jūs mani atradīsiet, un tad es domāju, ka es jums pastāstīšu par labajiem nodomiem un kā mēs tos kopīgi varam realizēt. Sandra, mums ir pienācis laiks atvadīties un varbūt tāds ātrais novēlējums skatītājiem.
Izbaudiet rudens sezonā tikko svaigi sviesto medu un lai visiem laba veselība un novēlēt arī savam biškopim labu veselību, jo tā viņam noteikti būs nepieciešama, lai ieziemotu bites un atkal pavasarī dotos dravā. Es un skatītāji teikšu, izvēlamies Latvijas produktu un lepojamies ar saviem zemniekiem un savu produkciju. Bet tieši šobrīd es jums teikšu, lai jums saulaina un gaiša šī diena. Visu labu!